Gan Liepainieki, gan pilsētas viesi pamanījuši pārvērtības Jūrmālas parkā. Tas kļuvis daudz sakoptāks. Parks var teikt pārvērties līdz nepazīšanai. Izbruģētas ieliņas, izbūvēts veloceliņš un parka veco apgaismojumu nomainījis jauns. Šobrīd vairākās vietās pilsētā un arī Jūrmālas parkā notiek apgaismojuma programmēšanas darbi. Tādēļ nav jābrīnās, ka vietām apgaismojums deg arī dienas laikā. Viena no projekta realizācijas sastāvdaļām ir jauno ielu apgaismojuma programmēšana. Tas nozīmē to, ka, kā jau varbūt daudz ir lasījuši un zina, ka ielu apgaismojums vadības sistēma mums mainās uz to, ka katra lampa, būs vadām ar datoru palīdzību. Un, lai, tā katra lampa arī strādā, tad mums ir vajadzīgi tie programmēšanas darbi. Un tos programmēšanas darbus, principā, varam veikt tikai dienas laikā. Tas nozīmē, ka dienu jāieslēdz apgaismojums. Un viens tāda objekta programmēšana aptuveni ilgs līdz 20 stundām. Kad tika uzsākts projekts Jūrmālas parkā, nācās izāģēt vairākus kokus un likvidēt apstādījumus, par ko satraucās Liepainieki, bet to vietā nākuši jauni. Jā, 17 koku vietā tika savulaik izzāģētas 3 liepas un 14 zirgkastaņas. Šobrīd projekta ietvaros, šīs dienās arī nobeigsim darbu, 35 koku tiks atstādīti vietā, tā skaitā arī 17 zirgkastaņas. Tas priecē un, protams, lai šīs zaļās zonas izskatoties vēl labākas, tad arī ir 318 košumkrūmi tiks iestādīti. Sastaptie iedzīvotāji priecājas par parka brīnumainajām pārvērtībām. Jaunībā, kad gājam tur, tagad tik smuki visur, tur arī smuku uztaisīt. Visi pārmaini, visi smuki. Smuki, tās visas takas ir uztaisītas un vispārējais, kas... Jūs atceraties, kā bija pirms tam? Jā, tur vispār pastaigāt normāli nevarēja un ar riteni braucot arī visu laiku, tā kā lēkā un tā. Un tagad? Tagad viss smuki, var braukt normāli. Īpaši uzmanīgi kā ik gadu pievērsta puķu dobju veidošanai visā pilsētā. Pilsēta daļo arī puķu zvēru un 11 puķu piramīdas. Pilnībā no jauna pārstādīta viena no rožu dobēm rožu laukumā. Šie ziedi prasa īpašas rūpes. Šeit mēs esam iestādījuši jaunas šķirnes rozītes. Viņas ir tikko no siltumnīcas. Saules apdegumi vēl pagaidām ir. Bet viņi pielāgosies, pārcietīs to laiku, un es ceru arī uz otro vasaras pusi arī uzziedēs. Pirmie ziedi būs. Te ir 2-gadīgas un tās lielākās ir 3-gadīgās rozes. Kā ir ar saudzēšanu vai rožu laukums? Viņš tomēr ir centrā. Noteikti cilvēki tomēr neķerās. Tie, kas grib kaut ko papostīt klāķība, arī ir bijis tā, ka cieši arī šis laukums. Varbūt pat šogad tā ir gadījies. Šogad ne, bet citus gadus ir bijis, kad izrok stādus tūlīt pēc iestādīšanas. Ir bijis tā. Tad mēs esam stādu sējuši pie tāda mieta ar saiti klāt, lai viņi nevar tik viegli izraut. Ja rauj, tad tā roza notrūkst, un tad viņam arī tam zadzējām nav nekā klāt. Atliek vien cerēt, ka iedzīvotāji būs saudzīgi pret jaunajiem apstādījumiem, jo, kā zināms, netrūkst tādu, kas pamanās izpostīt stādījumus. Piemēram, nesen tika nozagti vairāki jauniestādītie rododendri. Pērn vasaras beigās cilvēkiem ar kustību traucējumiem pavērās jauna iespēja izmantot īpašus peldratiņus, kas ir kā palīgs, lai spētu izbaudīt peldi jūrā. Pilsēta virzās uz priekšu un nākamais solis ir pielāgotas vietas izveide Liepājas pludmales glābšanas stacijas teritorijā, kur cilvēkiem ar kustību traucējumiem sagatavoties pludmales apmeklējumam. Šeit glābšanas stacijā notiek vidas pielāgošana cilvēkiem ar īpašām vajadzībām. Ja jūs atminaties, tad šai vietā vēl neilgu laiku atpakaļ bija dzeltena tāda veca noliktava sēka, kas tagad ir likvidēta uz neatgriešanos, un to vietā tiks uzstādīti 3 sanitārie moduļi. Katrā no tiem atradīsies paģērbšanās telpa, dušas telpa un toaletes telpa, kas ir pielāgoti īpaši cilvēkiem ar fiziskās kustības traucējumiem un redzes traucējumiem. Šajā modulī būs arī vienā no tiem būs bērnu pārtīšanas kabīnītes, tā kā mammas ar bērniņiem arī šeit varēs nākt un tādas speciālas virsmiņas pārtīt savus bērniņus, kuriem vēl tas ir nepieciešams. Arī nokļūšana pie jūras kļūs ērtāka. Būs arī īpaši pielāgota laipa, pa kuru cilvēki ratiņkrēslos varēs ērtāk tikt līdz jūrai. Laipē nebūs tik liela šķirbas, kā ir tagad, tā būs platāka, ērtāka. Tāpat arī vadlīnija tiks iestrādāta šeit līdz pat laipām, līdz pat šiem moduļiem un izējai uz jūru. Projektu realizē Sijā Mūrnieks, ar ko gan pilsētas komunālā pārvalde, gan pašvaldība sadarbojusies vairāk kārt. Patreiz notiek bruģi ieklāšana, ir uz šo brīdi ievilktas komunikācijas, kanalizācija, ūdensvads, elektrība.
Jūlijas sākumā paredzēta moduļu uzstādīšana. Jāpiebilst, ka projekta ietveros, kas paredz vides pielāgošanu cilvēkiem ar īpašām vajadzībām, Peldielas galā pie parka tika uzstādīta taktilā karte cilvēkiem ar redzes traucējumiem. Otra līdzīga karte būs pie glābšanas stacijas, bet augustā neredzīgo cilvēku ērtībām tiks izbūvētas audiobojas, kas palīdzēs orientēties jūrā. Arī darbi pie kabīņu izbūves tiks pabeigti līdz augustam, lai pēdējo vasaras mēnesi skaistajā Liepājas pludmalē ar komfortu varētu izbaudīt arī cilvēku ar īpašām vajadzībām. Un, lai atvieglotu moduļu, citu inventāru un aprīkojumu lietošanu, glābšanas stacijā būs pieejama arī pavadoņa asistenta pakalpojumi.